Pateicoties Lubāna Mitrā informācijas centra un biedrības pie kraujas aktivitātei, 2015. Gada nogalē tika uzsākta iniciatīva Latvijas ornitoloģijas biedrības Madonas vietējās grupas izveidei. Mums jau bija šis pirmais pasākums novembrī, ka mēs tā kā taustījāmies un aicinājām cilvēkus. Un bija vismā diezgan liela atsaucība un bija arī no mazākiem bērniem un pieaugušajiem un senioriem, kuriem varbūt tiešām ikdienā vēlas doties dabā un tos putnus iepazīt. Latvijas ornitoloģijas biedrība ir lielākā sabiedriskā dabas aizsardzības organizācija Latvijā, un tās misija ir saglabāt daudzveidīgu un dzīvotspējīgu Latvijas savvaļas putnu faunu. Biedrībā ir vairākas vietējās grupas, kas ir tieši tā kā vietējie aktīvie cilvēki, kuriem interesē putni un kuri pārzina arī vietējos iedzīvotājus. Un Madonas grupā Lubānas Mitra informācijas centrā meitenes būtībā darīja tieši to. Jaunizveidotās grupas pirmā aktivitāte norisinājās sadarbībā ar Madonas novada bibliotēku. Pateicoties Sarmītes Radiņas iniciatīvai, tapuši Madonas pilsētas pirmskolas izglītības iestādes Kastanītis bērnu zīmējumi, kopīgi veidota grāmatu izstāde, noorganizēta tikšanās ar ornitologu un pūču pētnieku Andri Avotiņu, kura vadībā vispusīgi iepazīta Eiropas mazākā pūcīte apodziņš. Suga ir interesanta ar to, ka atšķirībā no visām pārējām pūču sugām, tās galvenā diennakts aktivitāte ir saistīta tieši ar gaišo laiku, nevis, kā mēs tradicionāli sagaidām pūces aktīvas naktī. Ornitologs stāsta, ka mazā pūcīte ir prasīga un savai ligzdošanas vietai izvēlas vien augstas kvalitātes meža biotopus. Viņam ir nepieciešami veci meži, viņam ir nepieciešami maz traucēti meži, lielu dimensiju koki ar dziļiem dobumiem, respektīvi tā priekštelpa, tā skreja koridors, pa kuru ielīst dobumā, ir diezgan liels. Mežsaimnieciskās darbības intensifikācijas rezultātā, protams, pieauga traucējums, samazinās šādu dimensiju piemēroti koki, vispār barošanās biotopi un pašas ligzdošanas vietas. Lai piesaistītu apodziņu interesi zemākas kvalitātes meža biotopiem, Latvijas ornitoloģijas biedrība sadarbībā ar Madonas vietējo grupu iecerējusi izvietot mākslīgās ligzdvietas putnu būrus. Šodien Andris, viņš ir nopietnis eksperts, viņš runā ar pieaugušu auditoriju un tad tālāk nākotnē doma, ka mēs, kā Madonas vietējā grupa, dosimies Madonas novada skolām un runāsim ar bērniem par apodziņu un vispār par pūcēm un to aizsardzību. Mums ir tās tā kā bārtera princips, ka mēs dodamies lekciju un tas skoliņas mums kopā ar skolām mēs veidojam tos būrus. Vismas 8 izbraukuma lekcijās kopā ar skolēniem plānots uzmeistarotēju 40 būrīšus, kas tiks izvietoti Madonas novada teritorijā. Katrai pūcē ir nepieciešami vairāki alternatīvi dobumi, no kuriem izvēlēties. Sakarā ar plēsāju slogu, ar parazītiem, ar visu pārējo dobumu gadu gaitā tiek mainīti. Ja iespējams katrā daudz maz vecā mežā ir vismaz kāds dobums, viņš var būt nepiemērots vai viņu var būt pārāk maz. Tad piedāvāsim šo iespēju alternatīvas. Pirmie putnu būri, ieklausoties norādījumos par to darināšanas specifiku, tāpat turpat novada bibliotēkā. Viņi visi būs noderīgi, viņi visi būs izmantojami tālākai pētniecībai. Un cerams, ka mūsu mazais darbiņš un interesi radīs kaut kāds paliekošs segas sugas saglabāšanai un aizsardzībai. Grupas darbības reģionā esošās skolas savu dalību projektā var pieteikt līdz šī mēneša 31. Datumam.